Aizvadītā gada izskaņā Gulbenes novada doma novada prezentēšanas nolūkos laidus klajā jaunu suvenīru monētu, uz kuras attēlots slavenais Gulbenes alūksnes mazbānītis. Jaunā monēta pievienojas jau iepriekš 2013. Gadā kaltajai monētai, uz kuras attēlots Gulbenes simbols trīs gulbji. Līdz ar monētām izveidotas arī jaunas monētu iesaiņojuma kartiņas. Pirmā monēta bija veltīta novadam kopumā, kurā bija attēlota trīs gulbji, un tas ir tā kā mūsu ģerboņa atspoguļojums, bet bānītis ir mūsu populārākais simbols. Un tā kā līdz ar to arī kartiņas tika veidotas saistībā ar bānīti un arī tādiem spilgtiem notikumiem, kas raksturo Gulbeni. Monētām pievienotās kartiņas ir tematiskas, katra no tām izceļ kādu īpašu novada vērtību. Tajā pašā laikā tās ir informatīvas, jo kartiņa otrā pusē trijās valodās tiek iepazīstināts ar kādu būtisku Gulbenes novada kultūrvēsturisko objektu. Kartiņai četri dizaini, arī iepriekšējā reizē bija četri dizaini. Nu, tā kā divi ir jauni, bet divi ir tā kā jau no iepriekšējām reizēm, kas ir viens veltīts Stāmarienes pagastams, ar kuru kursē bānītis dodoties ceļā uz alūksni, un otrs ir tā kā dzelstenieku kolonija mājām, kas šobrīd arī ir apskatāmas Sviestu ielā Gulbenē un ir pazīstamā Latvijas arhitekta Paula Kundziņa tā kā lolojums. Gan jaunā Gulbenes monēta ar bānīti, gan jau iepriekšējais izlaidums ir kalts Beļģijā un iekļaujas Latvijas suvenīru monētu kolekcijā. To atpazīstamības zīme vienota monētas ģērboņa puse. Latvijas kontūrkartes centrā ar četrām zvaigznēm katrā malā, ietverot vārdus Latvian Heritage and Collection Coin jeb Latvijas mantojums un kolekcijas monēta. Savukārt kartiņas veidotas tepat Latvijā. Ar informāciju, kā arī fotogrāfiju un tekstu atlasīšanu palīdzējis Gulbenes vēstures un mākslas muzejs. Muzejs vienmēr ir iesaistījies tajās lietās, kas saistās ar vēstures izzināšanu, ar publicēšanu un informēšanu, tātad sabiedrībai darīt zināmu tās lietas, varbūt, kuras ar laiku kļūst mazāk zināmas un aizmirstas, un vienkārši dažreiz arī vajag atgādināt un runāt par lietām, kuras ir bijušas, lai mēs varam virzīties tālāk uz priekšu. Uz jaunās monētas kartiņām attēlot Gulbenes dzelzceļnieku kolonijas mājas, kuras 20. Gadsimta pirmajā pusē kalpoja Gulbenes dzelzceļnieku ģimeņu vajadzībām. Skaistākā Gulbenes leģenda baronese Marija un Henriks von Wolfs un aprakstīts viņu mīlas stāsts, kā arī Stāmarienes pils un, protams, pats mazbānītis. Jo informācijas un attēli ir vairāk, jo ir grūtāk atlasīt, un ar to, protams, ka arī saskaramies mēs muzejā. Mums ir diezgan daudz, var teikt, ļoti daudz materiālu, ja? Bet vienmēr ir tā, kad gribās atrast kaut ko īpašu starp tiem visiem materiāliem, un patiesībā tā, kad katrai situācijai īstenībā vajag atlasīt kaut kādu noteiktu materiālu, kurš uzrunā, ja? Kā piemēram, šajā gadījumā ļoti īpašs materiāls, ko mēs atradām nevis muzeja krājumā, bet ārpus muzeja, tas bija baroneses Marisas fotogrāfija, jo līdz šim tā tad nebija publicēta, un arī mums šeit muzejā, cik mēs vācām informāciju, nebija zināma neviena fotogrāfijas atveršanās vieta, kura būtu redzama tieši šī te baronese Gulbenes. Jaunā monēta izkalta 1000 eksemplāros un kalpos kā īpašs suvenīrs gan novada viesiem, kā arī dāvana novada iedzīvotājiem par īpašiem sasniegumiem.